Labdien, dārgie skatītāji! Šodien ir atgriezies Lemona suns no Amerikas ar green kārdu. Kā saka, kucīte ir brīvībā, viss ir iegūts. Šodien mums būs turpinājums epizodei 1, jeb epizode 2. Un mēs padarīsim dažas lietas, kā saka, nedaudz kaut ko paskaldīsim, nedaudz kaut ko pagrindosim un skatīsimies, kā vienkārši kopumā būs. Pirmais darbs mums ir jāpabeidz no iepriekšās sērijas uzkraftot bronzors boksīti. Mums vajag vienkārši koka kasti, kur mēs liksim iekšā materiāls, ko mēs saraksim. Saucamos dārgakmeņus. Jā, pirmais mums ir jāuzklikšķina šeit, tā mums uzrādīja. Un mēs nedaudz pastrādāsim un tad jau saliksim kaut kādu progresu pa brītiņiem kopā. Bronzas kaste mums ir salikti kopā, un mēs dosimies iekšā raktuvēs, un piepildīsim divus dažādus materiālus iekšā, kas būs viens koperītis un viens tiniņš. Tāpēc, jā, mēs piepildam visu pilnu, un tad jau skiposim vienkārši pa brīžiem video ierakstījumus tam līdzīgi. Mining level 5. Tier 6 mining, yeah boy! Level 7 reached! Fall down level 50 everywhere. Level 8, let's go! Mining level 10, let's go! Mēs varam ironu, limstonu, bluoru, iron pickaxe un citas atribūtus dabūt, bet nice. Leveling ātri. Level 11, 11. līmenis, un mēs esam pagastā. Jepoj, pavarosim to sunīti šodien. Kā redzam, dargie skatītāji, mums ir pilna kaste ar akmeņiem, pilna kaste ar inventoriju, ja? Inventorija pilna ar akmeņiem. Mums ir 12 dārgakmeņi. 12 geodes, 12, sauciet, kā jūs gribat. Bet jā, mums ir pilns inventorijas ar akmeņiem salasīts. Mēs iziesim ārā no šīs alas, kur mēs parādāmies pašā beginning, un tad mēs varam uzspiest uz smelterīšu šeit. Un mēs varam uzspiest depozīt visus materiālus iekšā. Un tad mēs redzēsim, cik mēs esam kopā savākuši. Kā mēs redzam, šeit ir 146 koperoras, kas nozīmē to, ka mums ir 146 koperoras. Neko nemainot, mēs atstāsim šo inventoriju un šo inventoriju un dosimies apakaļ rakt. Nākamās oras, kas bija, mums redzēja kopers uz zemes stāv, bet, protams, mēs pacelt nevaram, ja mēs esam The Iron Man. Vienīgais suns, kurš ir dzels suns, kurš ir Amerikā ar green kārdu, kamēr kāds cits ir deportēts bez green kārda. Tāpēc, jā, mēs skaldīsim tos akmeņus, čop, un tad jau tiekamies, tad, kad jau būs vai nu kāds līmenis sasniegts, jau rekordošu, vai arī, kad būs pilns inventorijas. Kas to lai zina, kas to lai redz, tāpēc tiekamies pēc brīža. Visu labu un aiziet. Level 12. Received. Nice. Level 13. In Friday. Good job, boy. Un level 14. Received. Let's go. This is Friday. In the Discord. Un līmenis 15. sasniegts jau mainīgā. Tas ir ātrs darbs, ja tu nestrādā. Kad līmenis 16 ir sasniegts. Vai ne? 16. līmenis, un mēs esam Discordā joprojām. Level 17. 1.7 kabatā. Yeah, boy! Mums ir savākt pilna inventorija atkal ar nākamo brīnumu akmeņiem. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, mēs dosimies depozītot, nodot tos akmeņus
Un mēs varam uztaisīt veselu 146 iron bārus. Ups, sajauc bronzas bārus. Tāpēc bronzas pirmajā vietā smeltojam un tiekamies vēlāk. Level 3 smithing. Kalšana iet no rokas. Un smithing levels 4. Tikai smeltojot bārus. Aiziet! Kā redzams, ir savākti 146 bronzas pāri uz iron suņa. Tāpēc, jā, mums vajag bruņas uzsmeltot vēl. Viņš mums pat piedāvā, mums vajag biks uzsmeltot. Kāds biks mēs mauksim? Gan jau biks vilksim kājās. Taisam projektu. Projektu mēs taisam. Mums vajag biks, mums vajag kurpes. Mums vajag kurpes uztaisīt. Mums vajag tutoriāli iziet, un tad mēs varēsim, tāpēc, jā, paņemt. Nē, es negribu vēl vienu projektu sākt. Šitā. Labi, uzsmeltosim, un tad jau būsim peka. Tā, piks mums ir gatavas. Nice. Mēs par to dabūjām 2 bronzas bārus. Ideāli. Tas nozīmē, mēs iesim Activity Traceru dabūt free items. Free itemus, bet mums vajag vēl botas. Mēs uztaisīsim vienus botu bārus. Tad mēs uztaisīsim vienus cimdu bārus. Tad mums vajag tikai vēl atliek normāls ierocis un kādu šildu varētu uztaisīt. Bet, jā, mums vajag tikai ieroci, īstu ieroci. Tāpēc mēs to darīsim tieši tagad. Bronze Twitch, aiziet, begin project. Un smeltojam, tiekamies. Level 9, receive it. Nice. Tak, mēs esam back in the game. Un mēs esam visu sagrindojuši, ko mums vajadzēja. Bikses, kurpes, normāls stroģis un cimdiņi. Tāpēc mums vēl kaut kas trūkst, bet galvenais, ka mums ir pēc izskata koka zvetējamais. Tas, kas vispār koka dreibēs aģērbies esmu. Tā, mums ir parādīts uzdevums. Mums ir jādodās šeit, mēs uzspiežam un mums ir jāiet jāparunā ar variāru. Un mums vajag ēdienu mūsu poketā. Aiziet, daram tā. Noliksim kaut ko bankā un paņemsim 4 zīves pietiks, mēs esam spēcīgi. Labi, nākamais tasks ir Bow and Arrow. Dodamies un daramies. Aiziet.
Jā, tas bija neliels skipiņš nedaudz. Principā būs kaut kas līdzīgs, paskipošu pa momentiem, jo es tagad eju Activity Traceru un, jā, mēģināšu pa brīdišiem kaut ko iekļaut informācijā. Lemona suns ir aktivizējis Warrock Loudstone. Let's go, boys! Bondiņu aktivizējis, nav pacīt. Nē, Lemona suns nav vēl tik pagāds, lai aktivizētu bondiņu, bet mēs dosimies tagad uz arheoloģiju, lai izietu tutoriālu priekš qualification activity trackerā. Let's go, tiekamies tur. Mēs esam pie tutoriāla. Mēs tagad izpildīsim tutoriālu un uztaisīsim nelielu spīdzi. Kā patīk, puiši? Mēs esam pabeiguši arheoloģijas izpēti. Mums ir certifikāts interno. Jeboj. Sāksim arheoloģijas turpinājumu Breaking the Seal. Let's go. Nu ko, dārgie skatītāji, veram vaļā pirmo Breaking the Seal mystery. Let's go! Spiežam open. Spiežam. Da. Durvis atverās. Achievement krīta kā sniegs no gaisa, level up, tā kā no zemes rieksti ceļās. Zobos. Jebā. Nākošais pēds ir mums construction. Let's go! Man vajag nopirkt pašam savu māju. Damn! Tiekamies, tagad mēs varēsim māju nopirkt. Iron Suns aktivizē Draenor Loudstone. Let's go! Tiekamies Port Sarim Loudstone'ā. Next. Yeah, boy!
Ports arī Lodestone aktivizēts, dosimies tālāk uz trader marketu. Nu, tu taču esi, bļēd, monstrs. Un mēs esam atdūrušies pret problēmu. Mēs nevaram nopirkt māju, un mums nav 1000 koini. Un tā kā, jā, Lemons un atstāja uz ielas, tad jau jāiet, bļēd, 1000 koini, bļēd, meklēt uz ielas. Pēc, jā, tiekamies pēc 1000 koiniem. Dodamies iegūt 1000 koinus. Koinus mēs iegūsim teleportējoties uz Varoku un skriesim uz Barbarian dungeoniem. Tāpēc, jā, būs interesanti. Kā redzam, skatītāji, 10 000 koini no vienas šīs bedres izraktās, un tad mēs dodamies māju iegādāties priekš tā suņa. Un ko iegādājamies māju, spiežam pirmo, spiežam OK, un achievements, your house is bite. Buy planks. Ok. Tā mums viņš te saka. Killback kokabus. Nedaudz pastrādāsim un būs gudi. Level 6 woodcutting! Yeah, boy! Skra! Kompleksities pat laiku, viņi papis, viņi Level 3-2 ir tārā. 7! Level 7! Jo, bet tā... Mēs esam tālāk špilam inventoriju ar kociņiem, kraft lodziņus, mēs spiežam virsū pankus. 100 koini, panks, jā. Ok. Mums inventorija 28. Mēs nopirkām, ideāli. Mēs varam doties portālā. Mums vajag pēc misijas visit your house building modā, mēs dodamies building modā. Achievements. Mēs nopirkām par 1000 koiniem māju, kas izstāst pēc Skyblock versijas Minecraftā. Jā. Ko mēs varam labi izdarīt? Builda item. Accrued chair. Ok. Mēs varam uzbūvēt chair. Accrued wooden chair. Mums nav neila. Ok, mēs varam durvis. Ups. Mēs kaut ko sabojājām. Build one. Jā. Ok, mēs vēlam 1000 pakāsām. Mums vajag naglas. Mums uz visu naglas vajag. Ok, mums vajag iziet laukā. Mums ir jāiegūst vatrinkans, un jā, tad mēs atgriezīsimies. Labi, mēs ieguvām vatrinkanu. Mēs pasēsīsim pirmo logu. Un mēs esam pabeiguši levelingu. Viņš mums rāda, mums vajag vēl rugumā jāuzbūvēt. Un mums rādās, ka mums vajag Bolt of Cloud. Ok. Mēs tagad savācam materiālus, paskatīsimies. Mans planks vēl uz zemes, mēs varam pacelt. Maltais netirgo, viņš tirgo. Ok, mums vajag banku, mēs nometīsim pāris plankus mājā. Un tad mēs varēsim mierīgi
Turpināt ar mājas uzbūvīti. Mums vajag pārstāstīt izdarīt un būs video. Tā, banka bija mums uz priekšu nedaudz. Bankas lēta. Paņemsim līdzi. Viņam pietiks, mēs paskaidīsim no tālu. Nopirksim rūgu. Izvēlas vispēc ar reidaru blakus nopirkt. Un tad tik daudz būs izdarīts. Jā, tā. Reidars. Nopirksim cik 5, 10. Ok, man vajag no naudas. Tāpēc mēs dodamies iekšā building modam. Visu, ko mēs ieguvām, mēs iztērējam. Tikai 2 vajadzēja kopumā, lai visus taisīt. Ok, no problēma. Ok, mums tagad ir parādījies jauns kvestiņš Giant Wall defeat is boss at least once. Mēs ar to darīsim. Mēs varam teleportēties uz Trainer Village un mēs skriesim uz pamatot. Tiekamies pie Giant Wall, tad jau sagierošos, visu paņemšu līdzi un tad jā, būsim pie bossa. Un mēs esam ieradušies pie Palador Lowstone, aktivizēsim viņu. Un dosimies izpildīt vispār dailyjus, lai mums būtu ikdienā daily. Dailyjus mēs varam apstīties adventuras, challenge. Mēs vien izpildījām jau, bet mums nerādās nekas vairāk par šo. Mums ir jāizpilda basic fishing, basic minings. Un tad, jā, mēs uztaisīsim nedaudz pūdu, mēs iesim uz Giant Mallu. Pēc dosimies izpildīt dailyjus tagad. What the fuck? Tā, pirmie daily challenge klaimojam. Nice. Un tad mums ir basic farmmaking, cooking un fletching. Let's go, let's do it. Jā, tiekamies. Level 10! Mēs esam piebeiguši dailyjus. Mums vajadzēja cept, vārīt, šmorēt un mēs klējam. Mums vēl 3. reizi jābilda. Mēs vēl neko nevaram dabūt, mums 3 reizi jāizpilda. Tā, mums vajag 3 džemus nokatot, 6 klejus un kaut kādus urnas uztaisīt. Tāpēc mēs to ātri izdarīsim. Aizskrienāt, dabūnot 6 mālus. 6 mālus mēs varēsim izrakt šeit. Māls mums ir tuneļa galā, kur mēs varētu iegūt nedaudz māla, kurim bišķīt māla. 6 mālas mums vajag. To mēs dabūsim skaldot. Tāpēc, jā. Tiekamies, kad būs jau saskaldīts visu. Mēs esam atkal izpildījuši Dailys 3, mēs spiežam claim rewards, un tagad mēs varam tikai tikt pie īstā challenge, kas mums būs daily miningā jāuztaisa 5 types orītes, nedaudz daily smithings un nedaudz daily craftings. Tāpēc mēs dosimies atpakaļ tur, kur mēs bijām, samainosim nedaudz kleju, no kleja mēs uztaisīsim podiņus un pie reizes mēs uztaisīsim vienu smithing lietiņu un mums būs viss ideāli. Tāpēc tiekamies, ka mēs būsim visu sagatavojuši. Mēs esam jau sadarījušies, mēs uztaisījām potiņus, šildiņus, ķiverītes un vispārējo. Mēs uzspiežam uz dailyjiem. Visi 3 lauciņi mums ir attiksēti, viss mēs ir izdarījuši, spiežam claims. 20. līmenis miningā, aiziet! Tas bija liels būstiņš no dailyjiem. Cik bija 2000 XP laikam nometās. Mēs ieguvām uzreiz smithing 7. un crafting līmeni 7. Mēs 2 līmeņus abās progresos ieguvām. Visu mēs varam nolikt maliņā. Sakārtosim nedaudz banku uzreiz. Pie ieročiem noliksim ieroču stafus. Pie craftings, te mēs varam arī fishing nolikt. Te būs kaut kāds tabiņš. Un te mēs ielitīsim visu kaut ko randomā. Kaut kā sadalīsim visu randomiņā. Uzspiežam vēl vienreiz uz dailyjiem. Mums ir visu nedēļu atklājusies. Spiežam collect rewardus. Būtu mums memberships, mēs jau varētu augšējā daļu ievākt, bet mēs neesam memberītī, tāpēc jā. Mēs bez memberīša, tāpēc kaut kā tam līdzīgi. Jā. Tā, teorētiski mēs esam šodienas progresiņu jau veikuši. Bossingu mēs nevaram doties uz priekšu, jo jā, bossings mums nav
aktuāls, jo mūsu līmeņi ir ļoti maziņi, kombats 5. Viss mirgo, jo visur mēs esam kaut ko nedaudz ieguvuši. Tāpēc mēs šo varam noņemt no saraksta Giant Molu, kas būs kādreiz. Un bossing pārts ir, jā, tas izstāsta, ka tas ir vienīgais, kas mums ir palicis, kas mums ir jādara, bet jā, mēs diemžēl nevaram, jo mums ir ielikts Giant Maw, Skin Black Dragons un 3 free-to-play bossi, ko mēs varam nosist. Bet, jā, to mēs nevaram neko izdarīt, diemžēl. Mums ir Ardoinā, mēs varam Lumbridge tās, ka mums ir kaut kas beginners. Teorētiski, jā, šobrīd mēs esam pabeiguši šodienas video un turpināsim nākamo video ar gan jau skillingu, tiksim galā ar skillingu. Pēc skillinga mēs varēsim achievementus paskatīties, papildīt, kas ir free-to-play pasaulē pieejami. Un jā, tad mēs arī kaut ko tam līdzīgi kustināsim uz priekšu. Pa lielam mēs varam teikt lielas paldies visiem atbalstītājiem, visiem skatītājiem, visiem cilvēkiem, kas uzspiež laiku, subscribe. Un jā, tiekamies nākamajā sērijā, nākamajā epizodē. Un jā, uz redzēšanos, dārgie skatītāji.